Sveiki, zēni un meitenes! Jūs klausāties kopā ar Jēzu. Šeit mācīsimies, cik ļoti Jēzus tevi mīl un ka viss, ko tu dari, ir īpašs, ja to dari kopā ar Jēzu. Tevi sagaida kāds jauns un aizraujošs Bībeles stāsts, ko tev sagatavojis pats Dievs. Vai esi gatavs? Šobrīd skan Atverot Bībeli pirmskolas vecuma bērniem. Šis būs A gada 1. ceturkšņa Mans mīlošais Dievs 11. nedēļas lasījums. Šodienas stāstā lasīsim, kā Ābrahams rīkojās patiešām nesautīgi un nedomāja tikai par savām vajadzībām, bet gan par to, lai pirmais būtu viņa draugs, lai vislabāko varētu izvēlēties nevis viņš pats, bet Lats. Tu pirmais. Ābrahamam un Latam bija liela problēma. Viņa saimniecībās bija pārāk daudz aitu, pārāk daudz govju un pārāk daudz cīņu. Kā to varēja atrisināt? Ābrahams domāja par savu problēmu. Viņš lūdza Dievu pēc gudrības. Viņš vēlējās, lai visi būtu laimīgi un mierā. Beidzot, Ābrahams sacīja Latam: lai nebūtu strīds starp mani un tevi, starp maniem ganiem un taviem ganiem, jo mēs esam brāļi. 1. Mūzus 13:8. Ābrahams norādīja uz zemi, kas pletās viņiem priekšā, ko pēc Ābrama domām viņiem vajadzēja darīt. Izlasīsim 1. Mūzus 13:9. Vai nav visa zeme tavā priekšā? Labāk šķirties no manis, ja tu gribi iet pa kreisi, es iešu pa labi, bet ja tu gribi iet pa labi, es iešu pa kreisi. Cik laipni no Ābrama puses. Dievs viņam bija devis visu šo zemi, bet Ābrams izvēlējās dalīties savā zemē ar Latu. Viņš darīja vēl vairāk. Viņš ļāva Latam izvēlēties, kuru zemes daļu tas grib. Ābrams paņēma visu, kas palika pāri. Bībele saka, nestrīdēdamies ne tukšā lielībā, bet pazemībā, cits citu uzskatīdami augstāk par sevi, neraudzīdamies katrs uz savām, bet arī uz citu vajadzībām. Filipiešiem 2, 3, 4. Tieši to darīja Ābrams. Viņš izvēlējās Dieva ceļu un godāja Latu vairāk nekā sevi. Ir grūti būt dāstam. Bez Dieva palīdzības ir viegli būt sautīgam un mankārīgam. Es gribu lielāko, es gribu labāko, es gribu iet pirmais. Ar Dieva mīlestību sirdī mēs varam līdzināties Ābramam. Mēs varam dot Dievam vislabāko un izvirzīt citus pirmajā vietā. Mani interesē. Ko šī stāsta daļa mums atklāja par Ābramu? Kā šonedēļ var izrādīt godu saviem brāļiem, māsām un citiem ģimenes locekļiem? Vai Dievs palīdzēja Ābramam izvēlēties rīkoties, kā mūsu atmiņas pantā teikts? Neraucīties uz savām, bet arī uz citu vajadzībām? Jā, lai Dievs palīdz arī tev šodien tā rīkoties, bet tagad droši dziedi līdzi mūsu šīs nedēļas atmiņas pantam. Katrs uz savām, bet arī uz citu, māķēt
Filipiešiem 2:4. Neraudzīdamies katrs uz savām, bet arī uz citu vajadzībām. Neraudzīdamies katrs uz savām, bet arī uz citu vajadzībām. Tā rakstīts Filipiešiem 2:4. Laiks lūgšanai. Mīļais Tēvs, lūdzu palīdz man godāt citus, likt viņus pirmajā vietā, pat ja tas ir grūti. Palīdz šajos grūtajos brīžos būt uzticīgam Tev, jo Tu palīdzēsi būt devīgam un nesautīgam. Paldies par Tavu palīdzību. Tavā vārdā. Āmen.